Ir pagājušas nepilnas trīs nedēļas, kopš 81 gadu vecajai Zinaīdai vakars beidzās ar nonākšanu slimnīcā. Sieviete stāsta, ka svinējuši mazmazmeitas otro dzimšanas dienu, bet vakarā, kad viņa devās mājās, pie viņas kāpņu telpas pļavniekos sievietei uzbruka kāds 10-gadīgs bērns. Izrāva somu un pagrūda. Tagad Sirmā kundze no slimnīcas izrakstīta un atlabst. Viņu satiek kolēģi no RUS LSM. No sākuma pagrūdi, jo, kad mani aizved uz slimnīcu, man pat seja bija sasista. Viss vienos zilumos. Policijā stāsta, kā man teica mana mazmeita Veronika, esot sacījuši, ka tie esot bērni. It kā kādam no viņiem māte teikusi, ka nevar ar bērnu tikt galā. Par notikušo valsts policija uzsākusi kriminālu procesu. Abi vecāki ir ieradušies policijā un snieguši liecības. Noziegumu skaits valstī pieaug, tai skaitā pieaug to noziegumu skaits, ko pastrādājuši nepilngadīgie, rakstīts valsts policijas pērnā gada pārskatā. Statistika par šo gadu vēl nav apkopota, taču zināms, ka pērn tie bija vairāk nekā 8000 administratīvie pārkāpuma procesi, kas uzsākti pret nepilngadīgajiem. Turklāt policijas redzeslokā bieži vien nokļūst arī bērni, kas nav sasnieguši 14 gadu vecumu, no kura var iestāties krimināla atbildība. Mūsu redzeslokā nonāk bērni ar dažām sociālām un ekonomiskām raksturu problēmām. Tātad mēs redzam, ka liela daļa neapmeklē nevienu ārpus skolas aktivitāti, neiet pulciņos un bezmērķīgi pavada brīvo laiku. Daļa arī neapmeklē skolu. Liela daļa ir atkarība izraisošo vielu lietošanas problēmām, un vēl arī samērā ievērojama daļa ir no ārpus ģimenes aprūpas iestādēm bērni. Pērn krimināla lietās notiesāti 172 nepilngadīgie. Liels skaits bērnu nonāk probācijas dienesta redzeslokā ap 900. Kriminālsodu izpildē nonāk bērnu no 14 gadu vecuma. Probācijā ar šī gada janvāri jau var nonākt no 11 gadu vecuma, bet tas ir caur audzinošu raksturu piespiedu līdzekli un caur probācijas novērošanas funkciju. Bet jā, arī tik mazi bērni kā 11 gadīgi, mēs varam jau ar šo gadu viņus satikt probācijas dienestā, mēs satiekam tādus bērnus. Speciālisti ir pārliecināti un to pirms gada savā pētījumā uzsvēra arī valsts kontrole. Darbs ar problemātiskajiem pusaudžiem Latvijā jāpadara jēgpilns. Vita Onstrete, Jūlija Bite, Kaspars Markus un Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija sadarbībā ar RUS LSM.